Galerijā Jēkabs nu pat atklāto Kurta Fridriksona izstādi nosacīti var sadalīt divās daļās. Tajā ir pārstāvēti agrīnā perioda darbi un mākslinieka mūža nogalē pēdējos 10 gados tapušie darbi flomasteru tehnikā. Kurts Fridriksons ir viens no nedaudzajiem māksliniekiem, kurš ilgstoši strādājis ar šādiem izteiksmes līdzekļiem. Mākslas darbi uz izstādi atceļojuši pat no Zviedrijas. Viņš ir viens no nedaudzajiem latviešu mākslā, kurš ir, varētu teikt, viņš ir pārnacionāls un vispār cilvēcisks. Viņa tie tēli, viņi nav konkrēti piesaistīti pie Latvijas, pie kāda konkrēta varbūt tāda cilvēka. Tie ir tādi filozofiski un garīgās pasaules tēli, kas ir viņa daļradē. Viņa avots nāk no augšas, ja tā var teikt, viņa iedvesmas avots nāk no garīgās pasaules, nevis mēģinājums pacelt to ikdienišķo garīgajā pasaulē. Rakstniece Gundaga Repše šobrīd raksta scenāriju filmai par mākslinieku. Tas būs ļoti personisks stāsts. Es nevaru iedomāties, ka tā ir kāda hrestomātiska filma, kuras stāstu par viņa daļradas periodiem, vai kā tas tomēr ir caur manām acīm, bet arī jau caur šodienas acīm, ne tikai tad, kad es viņu kā bērns ieraudzīju pirmo reizi. Viņš tiešām ir iedvesmojošs ar to samērojamību, ko mēs sakam, ka mēs dzīvojam brīvībā, bet kāda īsten ir gara brīvības tas mērogs. Ja? Es domāju, ka viņš tomēr teiktu, ka tas nav viss, ko mēs te sadzīves plānā un dimensijā ņemamies un knosamies un rosamies. Ka tas nav viss, tas, ka mēs neredzam citu realitāti un neticam gara pasaules esamībai. Nu, mēģinam noticēt, ja mēs nevaram to izzināt. Es nezinu, man liekas, ka tas viņam deva caur pieredzi ļoti daudz spēka, ja, jo visa tā māksla arī viņa nometņu laiku tieši tā ir dzīvības maize. Nevis tikai mīlestība no mājām caur paciņām ar speķi. Tā ir garīgā maize. Kopš 1932. Gada Kurts Fridriksons ir piedalījies latviešu mākslinieku grupu izstādēs Latvijā, bijušajās Padomju Savienības republikās, Eiropā, ASV, Austrālijā un citur. Mākslas galerijā Jēkabs mākslinieka darbi būs aplūkojami līdz 28. Augustam, bet Gundagas Repšes un Zintras Gekas filmu par Kurtu Fridriksonu dienas gaismu varētu ieraudzīt uz Latvijas simtgadi. Andris Gross, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.